Bet kā Kuldīgas pusē cilvēki ģērbušies 19. Gadsimta sākumā un kā tā beigās? Kas apģērbā raksturīgs konkrētajam laikam? Par to var lasīt grāmatā visas manas dižas drānas. Tas ir zinātnisks pētījums ar bagātu ilustratīvo materiālu, kurš noderēs ne tikai pētniekiem, bet tik vienam, kurš vēlēsies darināt kādu tērpu. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Kad uz skatuves viens pēc otra nāk dižoties, Kuldīgas novadā esošo pagastu un pilsētu cilvēki savas puses tautas tērpos, tad tik tā pa īstam redzams, cik bagāti, krāsaini un arī atšķirīgi esam. Ideja par to, ka Kuldīgas apkārtnes 19. Gadsimta apģērbu vēsturi vajadzētu pētīt, radās 2018. Gadā, tad ilgs un skrupulos darbs muzejos, Kuldīgas Ventspils Liepājas arī Latvijas Nacionālajā vēstures, etnogrāfiskajā brīvdabas, arī krātuvēs un privātās kolekcijās. Līdz viss veikums rezultējies krāšņā pētniecībā balstītā izdevumā visas manas dižas drānas. Tas ir milzīgs pienesums. Tikai pēdējos gadus ir tapuši pirmie tiešām nopietnie pētījumi apģērba vēsturē Latvijā, jo mēs visu laiku dzīvojam ar 20. Gadsimta sākuma pirmajiem izdevumiem un uzskatām viņus kā absolūti neapstrīdām lietu, bet tur ir ļoti daudz nepilnības, ja, un zināšanas mums ir nākušas klāt. Un materiāli interesanti ir apgūti, izzināti. Ļoti uzmanīgam jābūt, ko mēs no saviem vecākiem, vecvecākiem metam ārā, jo reizēm tas nemaz nav tik vienkārša lieta. Mēs nemākam atpazīt tās lietas. Tā saka Inita Pēniķa, kura glabā un pēta ķoniņu vēsturi, īpaši savas Pēniķu dzimtas. Viņa grāmatā dalījusies ar mantojumā nākušiem apģērbiem. Arī Jurim Vītolam ir sakrāta paprāva vēsturisko lietu kolekcija. Tas ir ģimenei, ir rokdarbnieki. Nu, neaiziet viens mūžībā, cilvēks aiziet otrs mūžībā. Jā, piemēram, no mans vecās mātes apakšbiks. Pat tāds, kur man pat piedāvāja 200 latus, lai es pārdotu. Es saku, tu man var dot 2000, es tevi nepārdos. Grāmata lapu pa lapai atklāja Kuldīgas puses apģērba attīstību dažādos 19. Gadsimta posmos. Gan sieviešu, gan vīriešu drēbes, krekli, brunči, jakas, ņieburi, galvas, segas, appavi, rotājumi un tā varētu saukt un saukt. Ilustrēti vienas detaļas vairāki varianti, katram apraksts, skice un apģērbiem pat piegrieznes. Mēs varam izdzīvot šo 19. Gadsimta vēsturi raugoties caur apģērba prizmu. Un tas ir brīnišķīgi, jo tautas starp šeit nav parādīts kā kaut kas statisks, kāds viņš arī nav bijis, bet attīstībā un mainībā. Tā ir liela māksla zinātnisku tekstu pasniegt tā, lai to varētu izlasīt jebkurš lasītājs. Un šeit tas ir izdevies. Gribējās tajā grāmatā parādīt to, kad kādēļ viņa nav tāda glansēta un spīdīga, ka man tomēr ļoti patīk, kad pamatā tomēr tur ir atrādīta auduma, kad viņi iegūst to audumu struktūrai patīkamo formu, nevis kad viņi ir spīdīgi. Grāmata ir kā ceļvedis apģērba darināšanas pasaulē ikvienam interesentam. Ieva Benefelde, Ivo Peršovics, Mārtiņš Lēmanis, Skrundas televīzija.